Mani sauc Kauviets Nguienis. Es esmu mākslinieks, un šodien es jums pastāstīšu interesantu stāstu latviešu valodā. Es esmu vietnamietis, kurš piezīm Vietnamas dienvidos Hošimīna pilsētā. Tā kā jūs tur redzat, pilsētā, kur ir gandrīz 8 miljonus iedzīvotāji, ļoti karsti, ziemā tāpat kā vasarā, plus 30 grādu, traka satiksme. Jā, un tas ir es bērnībā. Tāpat kā citiem bērniem, man patīk Lego, komiks, spēles. Tā kā to laiks brauc uz ārzemēs, studēt un dzīvot, tas ir liels sapnis katram vietnamietim. Un, kad man bija 15 gadi, man bija iespēja to darīt. Un es atceros to dienu, kad es iebraucu Latvijā. Es gulēju autobusā, un, kad es pamodos, es redzēju pavisam savādāku skatu. Es redzēju plāvas, mežus, sauli un Daugava. Jā, visbeidzot, es biju Latvijā. Pašā sākumā man bija grūti, jo es saprotu, ka es dzīvotu pa vidu starp latviešu un krievu sabiedrības. Toties es toreiz runāju tikai angļu valodā. Un man tēvs saka, cik ilgi tu vari runāt angļu valodu? Tu dzīvot Latvijā, un tev jārunā latviešu valodu. Tāpēc es izvēlējos mācīties latviešu valodā, jo es domāju, ka tas radīja cieņu pret Latviju. Un vēlāk mani sūtīja uz mākslas skolu, jo man bija talants ar zīmēšanu. Un tur es satiku savu pirmo zīmēšanas skolotāju, Pēteris Aumeni, kurš man ļoti dziļi ietekmēja, ka es sāku staigāt pirmā solis mākslas pasaulē. Un viņš reizēm mani sauc par vietnamiešu dēlu. Un tas ir tiešām apbrīnojums. Un viņš man ne tikai iemācīja, kā jāzīmēt, bet arī par patriotismu un par pasietību. Un es atceros vēlāk, ka es mācījos Jāņa Drošentāvs mākslas vidusskolā 2. kursā. Man tāpat kā pārējiem studentiem obligāti bija jālasa kā literatūra grāmata. Tas man ļoti biedēja, jo man bija ļoti slikti ar lasīšanu. Bet vienalga es aizgāju uz bibliotēku un palūdzu vismazāku grāmatu. Jā, un man iedeva epos Lašplēs. Jā, tas brīdi. Man dzīve visu mainījās uz citu pusi. Tad kas ir Lašplēsis un kāpēc viņš ir tik populārs Latvijā? Ja es šeit uzdod jautājumu, jebkuram latvietim, vai zini, kas ir Lašplēsis, tad noteikti atbildē ir jā. Bet ja es uzdod kādam ārzemniekam, vai zini, kas ir Lašplēsis, tad noteikti atbildē ir nē. Bet varbūt daži saka jā, jo viņam garšo ālus Lašplēs. Nē, Lašplēsis nav ālus. Lašplēsis ir latviešu nacionāls tautas varonis no epos Lašplēs, kuru rakstīja rakstnieks Andreja Pumpūra 19. gadsimta beigas. Un pēc eposa motīviem, tad Lašplēsis ir stipri vīrs ar lāču ausi, kurš dzīvo 13. gadsimtam, un viņš veisa ļoti daudz varonu darbus. Viņš plēsa lāči, izglāba savu tēvu, cīnījās ar raganām un jodiem, uzvarēt kalapuisi, brauc ceļot uz pasaulē un meklēt savu mīļoto, un vēlāk vadīja savu tautu cīņā pret vācu krustnešiem. Tad kas ir tas īpašs tajos stāstos? Ja mēs salīdzinām Lašplēs stāstu ar citu pasaulēs klasiskiem varoņu stāstiem, tas īpatnība ir tas beigas, ka Lašplēsis cīnījās ar savu liktenīgo ienaidnieku, tumšo bruņinieku. Un ienaidnieks nosēra viņa ausi, tas ir viņas spēka avots,
un uzreiz viņš pazaudēt visu savu spēku, bet vienalga viņš celās un turpinās cīnīties, un beigās abi nogrima Daugavā. Bet varbūt daudzi aizmirst, ka eposa beigās pieminēt, ka Lašplēsis nenomira pavisam, bet viņš turpināt cīnīties mūžīgi un sargāt savu tautu. Un tā kā šīs stāsts par mūžīgu cīņu man ļoti daudz iedvesmoja. Tāpēc, ka 7. kursā man bija jātaisa diplomu darbs, un man ienāk prātā zīmēt Lašplēsi komiksu veidā. Un vēlāk man darbu izdeva izdevniecībā šeit, un man bija prieks, ka visiem patika. Un beig skolas es nolēmu braukt uz Ameriku studēt par komiksu un mākslinieku, jo Latvijā vispār nebija iespējams to darīt. Bet, kad es tiku uz Ameriku, es jūtos vīlies, jo, lai kļūst par mākslinieku, tur ir ļoti daudz jāmaksā. Bet man draugs Niks, viņš man teica, ka nebēdājies, tev ir liels sapnis, un atceries vienalga, kur tu esi, bet tu zīmē pasaulē. Un pēc viņa vārdiem es nolēmu braukt atpakaļ uz Latviju, jo es jūtu vairāk saistību ar šo zemi. Bet, kad es atgriežos Latvijā, tad viss mainījās. Bija smaga krīze, daudziem latviešiem bija jāpamēr savu dzimteni, ģimeni un brauc uz pasauli, meklēt darbu. Man bija ļoti žēl, jo šīs tiešām ir skaista zeme. Es studēju Mākslas akadēmijā, grafikas nodaļā, un tur es ļoti pārsteidzu, jo šeit tiešām ir ļoti augsts mākslas līmenī, salīdzinot ar citu pasaules valstīm. Un tur es studēju grafiku un grāmatu, bet man izdevās vairāk pie grāmatas un ilustrācijām. Bet līdz 2. kursam man bija liela problēma ar finanse, es nevarēju turpināt savu mācību, tāpēc es aizgāju projām. Bet tad es sāku domāt, ko es darīšu tagad? Vai es iešu strādāt par kaut ko oficiānu, vai jāiet uz McDonald's strādāt? Tad es atceros savu skolotāju Pētera vārdus, ka viņš stāstīja, kā viņa sapnis par to, kā viņš gribētu būvēt savu mākslas skolu. Jā, viņš to sapņoja, un viņš arī to darīja. Un kas bija mans sapnis? Mans sapnis ir kļūt par komiksu mākslinieks. Un es gribēju dot latviešiem patriotismu un drosmi, lai var tikt pāri grūtībā, krīze laika. Tāpēc es nolēmu pārzīmēt visu savu komiksu Lašplēsis vēlreiz ar labāku līmenī, ar labāku sižetu. Bet tas process bija tiešām nebija viegli. Tas bija tā kā gārs piedzīvojums. Es saprotu, ka es patēju latvietim, ka es gribu zīmēt Lašplēsi, tad uzreiz cilvēki jau domā, ko vietnamieši grib zīmēt Lašplēsi. Tas taču nav normāli. Man šķiet, ka šeit arī daudz tā domā. Nē, bet tas ir normāli. Jā, un es gribēju veidot tādu Lašplēsi, lai jebkurš latvietis, kas skaties un domā, ka jā, tas tiešām ir Lašplēsis, nevis kaut kas cits. Un tas ir man Lašplēsis. Es mēģinātu apvienot visu bijušo Lašplēša tēlus no vecām ilustrācijām, no kinofilma, no lūgām. Un tas process tiešām atņēma man vairāk nekā gadu. Tas bija ļoti smags darbs. Man bija jāiepazinās ar jaunu tehniku, strādāt ar akrilu, bet tomēr es jau biju vairāk tā kā grafiķis, nevis gleznotāji. Un darbs bija ļoti apjomīgs. Viena grāmata ir gandrīz 200 glezniņas. Un es atceros, ka man bija vajadzēt ļoti daudz maziņas otas, lai varētu strādāt pie šiem te darbi.
Un es reizēm saucu sevi par otu iznīcinātāju, jo es nopirku veselu 3-4 otas, un pēc 3-2 dienām man jāmer ārā, jo visi bija beigti. Un vislielākā problēma bija teksti, bet liels paldies, ka man bija labi draugi, kuri man palīdzēja tik galā. Un vēl vienu momentu, kā ziemā bija briesmīgāk, man nepatīk latviešu ziema. Bija jādzēr tēju un zīmēt, tāds bija visu laiku. Un kā es pabeidzu savu darbu, man vajadzēja viņu izdrukāt, bet man nebija finanse. Un es iesniegu projektu, lai dabūju finanse, bet man nepiešķiet vispār. Un es jūtos ļoti skumji, bet beigās mana mamma, ka viņa to dzirdēja, viņa atsūtīja man naudu, lai es varētu izdrukāt šo grāmatu. Un es atceros, ka es aizgāju pie kāda krievu drukātava un palūdzu, cik grāmatas es varu izdrukāt par 1000 latiem. Un viņš man saka, ar 1000 latiem mēs varam palīdzēt tev izdrukāt 500 eksemplāru mikstājos vākos, bet, ja tu man vari uzdāvināt kādu glēsnu, es tev uzdrukāšu vēl 100 eksemplāru cietajos vākos. Tas bija vienkārši negaidīt un tiešām ir brīnišķīgs. Un es savu darbu pārdotu tieši pagājušā decembrī mākslas tirdziņā pirms Ziemassvētkiem. Man bija liela prieks, ka reizē, kad daudz cilvēku to nopirka, uzdāvināja savam draugam, saviem bērniem. Bet visinteresantākais ir tas, ka es saņēmu daudz ziņas no ārzemju latviešiem, kuri arī vēlējās iegādāt man komiksu. Un tā es saprotu, ka tomēr ārzemju latvieši neaizmirst savu valsti un savu kultūru. Un vēlāk, ka es gribētu izplatīt savu komiksu, bet manu darbu vispār nenovērtēja izdevniecībā šeit. Un es tiešām jūtos ļoti vīlies, jo es nesaprotu, kāpēc latvieši nenovērtē pašu savu kultūru. Un es atceros, ka man draudzene Dase, viņa draudāja un viņa kliedza, tā kā tu jau esi upurējis tik daudz, bet vienalga tavu darbu šeit neviens nenovērtē un arī nenovērtēs turpmāk. Un tajā brīdī es tiešām gribu pamēt visu. Es nolaižos gultā un aizmigt. Bet no rīta, kad es pamodos, es redzēju savu lašplēsnu gleznu uz sienu, un es sev jautāju, ja lašplēsis varēja krīt, bet vienalga viņš cēlās, kāpēc es to nevaru darīt. Es taču jau ticēju savam sapnim tik ilgu laiku, un es vispār negribētu to pazaudēt. Un šeit varbūt ir cilvēki, kuri nemāk vērtēt manu darbus, bet es ar savu darbu varu iziet ārā un parādīt citiem, kuri māk to novērtēt. Un tagad, kad es stāvu pie mākslas tirdziņā un pārdodu savu darbus, es saprotu, ka man komiks maina Latviju. Ir cilvēks, kur pirk man komiks, un ir cilvēki, kurš kaut vai nepirk man komiks, bet kad viņš redzē man darbu, viņš sāk čukstēt viens otram, ka tas ir lašplēsis, viņš zīmē lašplēsi. Un pie maniem reizēm arī atnāk krievi, kuri gribētu iegādāt man komiksu un cenšas runāt man latviešu valodu. Vai tas nav brīnišķīgi? Un ne tikai krievi vai latvieši, bet arī citi tautieši atnāk un viņi man pateiks, man interesē latviešu kultūru. Tā kā es saprotu, ka lašplēsis var apvienot cilvēkus šeit. Ir daudzi man teica, ka tas ir forši, ka tu, kā es, kā cita cilvēki no cita valsti atbrauc šeit un zīmēt lašplēsi. Bet man šķiet, ka tas nav pareizi. Jo cilvēki, kurš man iemācīt zīmēt, esat jūs, latvieši. Un cilvēki, kurš arī man iemācīt, kā dzīvot, tas arī esat jūs, latvieši.
Un es ticu, ka šeit jebkurš cilvēks var darīt tāpat kā es. Var zīmēt šo komiksu, tikai vajag saņemties. Un runāt par pasauli. Latviešiem nav jābaidās reklamēt Lašplēsis vai savu kultūru, jo jūs dzīvot ļoti skaista zeme. Es atceros, ka es dziedāju dziesmu svētkos, bija tiešām grandiozi, ka es svinēju Līgo un Jāņus, bija plikas skrējieni, es piedalījos, bija traki, man patīk. Un Lašplēsis, mēs visi zinām, ka viņš bija tā kā patriotis un drosmes simbols, bet varbūt mēs aizmirstam, ka viņš arī bija kā kultūras simbols. Atceramies, ka mums bija ne tikai epos, bet arī bija lūgas, bija kino, filma un bija rock opera par Lašplēsi. Tā lai Lašplēša kultūra kalpot mums mūsdienas. Iedomājieties, ka kādreiz Lašplēsis kā kultūras nesēji brauc uz pasauli un pievērs pasaulē uzmanību. Varbūt ne tikai komiksa veidā, bet varbūt animācijā vai kino veidā. Tā kā visas man grūtības bija vērtas, es jūtu, ka es jau palīdzu latviešiem lepoties ar savu kultūru. Tā lūk. Un man ir liels īpašs sapnis par Lašplēsas cienīgu Latviju, kurā katrs jūtas piederīgs savam valstim, Latvijai. Vienalga, vai piezīmes Latvijā vai cita zemē. Un ar lepnumu, pārliecinātību un pašapziņu var pateikt 3 frāzes. Es esmu latvietis, es esmu no Latvijas, un mana zeme ir skaista. Paldies!